Bet par to, kāda laikapstākļa gaidāmi, tad šis rīts lielākoties ir mākoņēns, vietām arī dūmaka un šur tur neliela nokrišņa. Kurzemē galvenokārt tas ir smidzinošas lietas, savukārt valsts austrumos gan slapšnieks, gan sniegs. Līdz ar to arī braukšanas apstākļi vietām Kurzemes vidienē, tāpat arī valsts centrālajā daļā un valsts austrumos ir apgrūtināti uz autoceļiem veidojas aplidojums. Turklāt braukšanas apstākļus apgrūtina arī dūmaka un vietām sabiezējusi migla. Diena saglabāsies mākoņaina, dienas pirmajā pusē vēl daudz viet arī dūmaka, un dienas laikā no rietumiem Latviju šķērsos nokrišņu zona, Kurzemē gaidāms galvenokārt lietus arī valsts centrālajā daļā līst, savukārt valsts austrumos ir gaidāms arī slapšnieks, vakarpusē sniegs. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē paaugstināsies līdz plus 4 grādiem, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā plus 2, plus 3, valsts austrumos no 0 līdz plus 2 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim arī sīki nokrišņi, braukšanas apstākļi uz tiltiem vietām ir sarežģīti, tas jāņem vērā dodoties savās ikdienas gaitās. Šobrīd gaisa temperatūra ap 0, dienā Rīgā tās vārstīsies plus 2, plus 3 grādu robežās, diena lielākoties mākoņaina un arī ir gaidāms lietus.